Tā, nu labrīt. Video sākās kā visi ceļojuma video. Šodien brauksim ceļojumā, nelielā ceļojumā. Paņemšu jūs līdzi, parādīšu, kā var izklaidēties ekonomiskā variantā. Vēl ekonomiskākā nekā parasti mēs izklaidējamies. Mums bija kaut kad, tagad nesen, bija kāzu jubileja ar sievu 11 gadi. Un galvenais, es atbraucu tajā dienā mājās. Nu, tas izrādījās tā nebija tā diena. Atbrauc mājās un kaut ko man Facebookā parādās, kaut kāds atmiņas tur, nu, ko rādu ar kāzu ielūgumu vai kaut kādu bildi. Un es jau domāju, viss es esmu aizmirsis un ko tagad darīt. Un es Jolantai prasu, nu, vai tad šodien ir tā kāzu jubileja un ko. Un domāju jau, nu, dabūšu pa galvu vai kā, zinu, kā stulb, ka tā aizmirst. Beigās izrādījās, ka Jolanta arī neatcerās, un tāpēc vilkām ārā dokumentus, kur ir laulība apliecība un ko, un izrādījās, ka ir nākamajā dienā. Tā kā beigās viss bija kārtībā, un tad tagad aizbrauksim tādā nelielā divatā braucienā līdz Igaunijai. Paliksim pa naktu tur tādā spā viesnīcā. Viss tādā ekonomiskā variantā tagad pats mēneša sākums un pirmsalgas dienas, un negribējās tur ņemt kaut kādas ātros parādus, lai varētu tur baigāko tur trako viesnīcu pirkt. Vienkārši aizbrauksim tādā, nu, atpūsties no bērniem un no dzīves un paņemšu līdzi, parādīšu, kā var, cik izmaksā beigās arī izstāstīšu kā vienmēr. Un tā tālāk, laiciņš šodien foršs, saulīt. Viss spoža saule, spožiem mākoņiem. Pa ceļam piestāsim dažos tādos apskats punktos. Un tā jau redzēs, viss būs jautri, es domāju. Beigās viss būs jautri. Tagad turpina sekot un skatīties. Un subscribe. Kāpēc neviens nesubscribe? Nē, nu labi, ka neviens, daudz jau ir, bet daudzāk skatās nekā subscribe. Tagad izdara to. No sākuma jābrauc iepildīt degvielu. Šitas sievietēm ir vēl bīstamāks, ka rāda to reņģu, cik var 46 vēl var nobraukt. Šitais, nu, nezinu, tur 5 kilometrus taču vēl var nobraukt. Tā kā jā. Sāksies ceļojums ar braucienu uz Viršiem. Kurš vēl pild Viršos, rakst komentārā. Uztaisīs mašīnē pirms brauciena arī spā. Šitāds tajā vielu un gurķīšiem. Redzēji, Jolanta? Jā, snups. Nu. Atkal veco labo mazgāšanu, 5 eiro. Man šī baigi patīk. Tā, nu mēs jau esam nonākuši līdz Pērnavai. Tad vēl līdz viesnīcas iečakošanās laikam, nu, no 3 var palikt kaut kādu stundiņu vai cik, bet bija plānots pa ceļam pizzas uzēst, bet negribējās ēst, te braucām tālāk. Šodien Pērnavā ir grillfest, kur ir ļoti daudz visādi grillā, tā kā ielu tirdzniecības tirgotāji. Un tad iesim staigāties uz to, tāpēc negribējās tērēt enerģiju un staigāties, nu, kaut kur vienkārši pa taciņām. Tā kā tagad iepirksies kaut ko, te Jolanta kādā šopingā vēl gribēja aiziet. Vēl ieiesim Rimī nopirkt kaut ko numuriņā, kaut kādas snekus, lai ir ko uzgraust. Un tad jau tālāk rādīšu, kā izvērtīsies mūsu pasākums. Te visus gan numuriņus parādīšu, gan to grillfest, ja tur aiziesim. Te vēl viena diskotēka ir, kur arī varētu moškā aiziet. Bet, nu, cerams, ka visam pietiks laika. Tā kā visu varbūt arī nevar izdarīt, viss, kas ieplānots. Nu, esam jau viesnīcu, ejam iekšā. Neviens vēl nezin, kas tā pa viesnīcu. Kurš atpazīst, kurš zina Pērnavas viesnīcas. Tas ir Pērnavas viesnīcu speciāli. Jā, tas varēja jau pateikt, kas tā bija pa viesnīcu. Mēs jau tādā vienreiz arī esam bijuši uz Vilsā. Cerams, ka šitā īstā, kur es rezervēju. Man liekas, pēc nosaukuma ir labi ies iekšā. Nu, viss stāst, kā te bija. Kā tad bija? Kā bija. Viss tagad ir tāds aparāts, kur ir mašīna jāreģistrē. Tur vajag man to numuru kartiņu. Kuru? Vienalga. Šito? Jā, kaut kur viņi te jāsvaipo ir. Kur šita? Staying at hotel. ļoti sarežģīti. Te parasti šitajos te
hoteļos ir jāstāv rindā vēl uz recepciju, ja sabrauc daudz latviešu. Un te viss te vajag izdarīt. Tā labēc es apildīšu tā, ka ir grūti koncentrēties, ka vajag pildīt. Viss tur ir, to numuru vajag? Telefonu numuru vajag. License Tagad number. visi zinās tavu numuru. Es jau nefilmēju, ko es te rakstu. Gutnieks. Tā, kontinuē. Pay. Pay. Sapējos. Welcome. Jā, vēl papildus jāsamaksā 5 eiro pastāvēt. Bet toties iedod pa velti pildspalvu. Un kupons uz bāru. Uz jumta. Rūsto. Pop-up bāru. Jā, viss gatavs. Iesim uz numurī. Reku, tur ir lifts. Tālāk jāiet uz lifts. Otrais stāvs. Iesim ar kājām kā sportisti. Jā, Es parādīšu. ļoti sportiski. Kāds te ir tas? Piepusā. Šitas ir otrais? Šitas otrais stāvs ir? Šitas ir otrais. Bet tu gribēji braukt ar liftu. Es jau domāju, būs kaut kur kāds un citas numurs. 220 kaut kāds. Jāiet. Jāmeklē, kur nu būs. Tev tas tur otru tā... Tas pie manīm jāiet. Tā kā mēs jau vienreiz šitajā viesnīcā, es teicu, bijām, bet mēs bijām laikam augstākā stāvā. Kādā ceturtā? Te būs tumšs. Re, kur ir? Labi ir. Mēs tieši tādā pašā kodā bijām arī. Jā, līdzi. Tādā pašā vietā. Tikai uz otru pusi. Jā, uz otru pusi. Tur mums bija balkons šeit nav. Paveicās. Komentāros bija rakstīts, ka bieži esot kā rezervē ar divguļamo gultu. Šitā ir tā kā sabīdīt, bet tur bija vēl trakāks tāds kaut kāds, ka sabīdīts kopā un esot tīzli, ka tur visu laiku... Te jūra neredzās, mums iepriekš redzējās, tā kā mēs bijām. Tāpēc, ka varbūt uz akciju pirka. Tā ir tāds. Bet visi jau pirka uz akciju. Varbūt man tikai akcija bija, ko mēs to lejā var redzēt. Tur var spā centri varbūt jau. Tagad skatīsimies, ievāksimies te, izkrāmēsim somas. Nopirkām te tādas ēdienas, kaut kādus šitos te tādus parastos, tā, ja naktī sagribās ēst. Desu, augsto gaļu, galants, klasisko, ūdeni. Tas tā, bet tagad iesim uz to grilla festivālu. Gribās jau redzēt to trako. Tagad vēl mākoņi bišķi sanāca tā kā vējš, bet nav augsts ārā. Sīkais kaps pa logā ar to. Tagad jūs parādīs, kā tur ir. Pats vēl nezinu. Cerams, ka varēs saņemties aiziet. Sēžam jau iestiprināmies. Te pie loga saulīt jau uzspīdēja. Daudz komentāros rakstu. Es varu kalāties. Jā. Daudz komentāros rakstu, kad kas tur, kad tos bezalkoholiskos aliņus dzer un kad citi tur rakstīja vispār, ka man tur prātu kāds tur sabojājies. Saka, ka tad, kad bērniem brauc, tad mēs nedzeram, jā, visam savs laiks. Tagad nopirkām reku Jack Daniels, ko te iedzer. Noliks tur uzjauts kokteilīšs. Un jā, tagad Gaļam plānus. Izders vēl pa vienam kokteilītim, un tad iesim uz to grill festivālu. Un pēc tam vēl jāpaspēj iet spā vakarā. Tad jāpaspēj aiziet uz roof terasi ir kokteļbārs, tur ir jāpadzer kokteils viens. Un tad te ir Pludmalē ir tāds līdzīgs, tā kā, ja kāds ir bijis Liepājā, tur tāds Red Sun bufeti Liepājā ir. Un tad te ir līdzīgs tāds, kur arī ir tā kā diskotēka, un būs arī pasākums, kā viņi tur saucās. Atceries? Kaut kādi baigie vīņu brāļi, kas liek tieši tādu mūziku, kāda mums patīk. Jā, kaut brāļi, DJ. House mūzika tāds. Underground, tāds deep house, kaut kas uz to pusi. Bambosa Brothers. Bambosa Brothers. Tā kā gan iz Benassi Brothers. Jā, tā kā priekā mēs jau te sāk jau. Suminām savu 11 gadu. Jā, jau nolauzuši 11 gadus ir un nav izšķīrušies. Jā, parasti jau cilvēki kāds 5 tik iztur, ne? Labi, ne jau. Nesaķemamies. Frizūra izjukus galīgi. Jā, tā vēl bišķi pasēdēs. Karsts jau sāk palikt, ka iedzer un saulu uzspīd. Tas gan. Pasēdēs vēl bišķi un tā jau dosies. Tā jau rādīšu viss, kas tur ir. Cik vien es būšu spējīgs rādīt. Kā mēs te atpūtīsimies bez bērniem. Jā. Tas ir pa 100 gadiem izraujušies. Jā, sīki ir palikt mājās, viss mierīgi. Galvenais, lai lielā sīkā nesavēlts šitos te mājas ballīt, lai nesaļauj cim draugus. To no 14-gadīga pusauģa
Grūti gaidīt, bet... Brūdījāns izsācis un ko tur... No, labi, tur ir kaimiņi, tur visur ir kameras. Cerams, tad degtumu kā šo... Jā, mums ir tā droši iela, tur es pat nevaru ielavīties savā mājā, kā kaimiņi nezinu, ka es esmu atnācis. Jā, jo visiem ir kameras un visi jau kas tur aizdomīgs gāja. Tur viss sēžu, tagad viss ir kārtībā. Labi. Čau! Tā, nu dodamies jau Tallinas, Pērnavas ielās. Es tur sēdēju pie tā loga numuriņā un likās kā ārā nenormāli karsts un domāju, iešu kreklā. Un mēs tam izgāja ārā. Tikai 6 minūtes jāiet. Jā, un izgāja ārā un likās, ka tāds, nu tomēr es esmu kļūdījies, ka vajadzēja iet apakaļ pēc somas, bet kamēr es sapratu, ka varbūt tomēr vajag, tikmēr jau bija nogājuši tik liela gabala, ka es negribēju iet apakaļ. Bet tagad jau atkal saule sāk spīdēt. Un ko arī secinājām, ka tomēr nav jāiet 6 minūtes, bet tas bija tāpēc, ka tu apskatījies, kur? Jā, es googlēju, paskatījos, automātiski man ir, kad mašīna brauc, un Jolanta bija atrada to, kad ir tas festivāls, un viņa prasa, kur tas ir, es ātri ierakstu, un parādās 6 minūtes. Un es neiedomājos, ka bija jāpārliek ar kājām, un ar kājām ir 30 minūtes, bet mēs jau esam kaut kāds jau vairāk kā 10 nogājuši. Nē, tagad 20 vai mazāk zem 20 palikuši. Tā kā iesim skatīties, laiciņš foršs tā pastaigāties var nekādu vainu. Es Jolantai saku, paņemam tos skūderīšus, bet viņi stītīgi negrib braukt ar viņiem. Es vēlāk, kad iesim apakaļ, es viņai piedāvāšu varbūt, kad es pamēģināšu vēl vienreiz ar viņu papeldēt. Ja viņi piekritīs, pamēģināšu pabraukt ar skūterī. Jā, tu jau man tā visu laiku soli, pēc tam neko es toreiz mēģināju. Nē, es tev teicu, es tevi paflotošu, paturēšu tā, lai tu turies virs ūdens. Es vēl spīdīgāk pamēģināšu. Jā, ja tu piekritīs ar skūterī, ar boltiņu braukt. Es neiekrītīšu. Varbūt ar taks aizbrauks mājās. Nu, nevis mājās, bet uz viesnīcu. Kājas jau ir, var aiziet. Nu, arī jā. Caur veikalu kaut kā. Labi, turpinām iet un es jau redzu tālumā jau. Nebija tik tālu jāiet, viņš ir laikam izpleties uz šito pusi tas festivāls. Mēs vienkārši ļoti ātri ejam. Nevarēs kamerā nodot tā, bet tur tālumā lampiņas ir un kaut kāda mūzika skan. Tagad es domāju, viss būs kārtībā, viss notiekās. Nu, mēs jau esam ieradušies tajā trakajā street food festivālā. Es nezinu, Latvijā tik daudz vispār nav neredzēts nekas, jā. Te var redzēt tik daudz, kas... 50,000 cilvēku esot apmeklējums. 50,000, cik atceries, cik bija tie numuriņi, tās bufetes? Oi, tur bija daudz. Lietus līst. 3,000 bija lendot. Kur prikals lietus sāk līt? Tas tāpēc, ka mēs ieradām. Varbūt, bet labi, ja te ir telts. Un daudz, simtiem vienkārši tās bufetes, visādi street food, dažādākie dzērieni, ēdieni, viss kaut kas. Tā kā iesim kaut ko sākumā iestiprināties, varbūt padzerties vēl, ja nesāks gāzt lietas. Jā, un tu tikai ej un jā, tur nebeidzās vispār tās bufetītes. Viņas te pa pilno visur. Cilvēki daudz loterejas un visu, kas tik nav. Tā kā, es nezinu, ja kāds bija jādaži gaujas svētos, tad šitie ir kaut kādi 30 tādi kopā. Turpinām ejam meklēt kaut ko garšīgi. Jā. Jau te sīkie var tādās bumbās lēkāt. Tur jau dzied kāds lauzītā angļu valodā, cik Igaunijā māk. Liekas, tas ir grūti. Varbūt kaut kā. Un jā, te vēl un vēl. Jahtām brauc un nevar redzēt ne galu. Jā, tu ej un vienkārši neredz, kur vispār beidzās. Un pagaidām pat nezinu, nav mazākās idejas, kā var izvēlēties tos ēdienus. Uz dullo? Jā, tā kā jā, ies. Ja nendeks Tā te. Oli Aiziet. Daniil Trakie šašliki. Mēs vēl šotiņas iedzērām. Karl-Johannes Mesi. Šotbārā, bet YouTube'ā nevar rādīt, kā dzer šotiņas. Tā kā... Jā, nezinu, kas tur ir, kāpēc nevar. Jā, ūdens. Kā bija tam Krivenčī, viņš nerādīja, ka viņš dzer. Viņš nerādīja. Koncerts jau vēl? Ja võitjaks on Karl-Johannes Mesi. Palun lavale. Es nesaprotu, ko viņi runā. Nu jā. Labi, iesim. Tagad ir uzdevums atrast kaut kā. Tās austeres. Jolanta grib grillētas austeresai meklē. Bullī var uzjāt arī šajā te. Tā kā westernos. Tā te visādas atrakcijas ir.
Visādi tā kā karuseļa atrakcijas, dažādākā. Nopirkt, arī visādi ķīniešu lietas var nopirkt. Mēs joprojām neesam atraduši, ko mēs gribam ēst. Kāds tev ir apsvērumi, ka negribās ēst vienkārši šašliku, kas ir vienkārši parasts tā kā mājās. Negribās ēst arī vienkārši burgeri, tāpēc, ka viņš ir cūcīgs tāds ēšanas ziņā un arī garlaicīgs. 2 grillētas austeres maksā 10 eiro. Ko paskatījāmies, nezinu, vai pa 10 eiro. Mēs mājās varam izdarīt. Pamēģināt mājās sākumā, varbūt nav garšīgi. Un, rekomercītas stāvs. Ja härg Tallinnas. Soovime kõigile parimaid grillienamusi igaks päevaks. Ja kādam patīk tādas vecas mašīnas. Great lifestyle. Tā turpinām staigāt. Grieķu bija stends arī, kur tos grieķu tie pitamaizes ar kaut ko tur iekšā, bet neredzēja, tur nebija gyros, tur bija šašliks kaut kāds. Tā kā, turpinām, kur jau viss Tähelepanu, Chef Lumpen esitleb Grillimaailm toetab. Viskrākākās lietas, neiedomājamākās. Var nopirkt grillus. Grillitakse ja chillitakse, akvapori puhta vee laval. Trāka ballīgs. Mājās grills. Jā, mājās arī var grillēt. Galīgi trāka ballīgs. Nostaigājāmies daudz visu kaut kur. Tik nenormāli gribējās ēst. Tā kā es jau teicu pirms tam, ka gribējās kaut ko speciāli, kaut ko īpaši, kas nav vienkārši parasts šašliks vai kebabs vai burgers. Un tad Jolanta tur skatījās tās austeres, tās varbūt to izdomās. Bet es vēl pēc tam iedomājos, varbūt takos varētu, nav tad īsti takos te nebija nekāda. Un tad beigās pabeidzām šitā. Tā kā Lido. Jā, tā kā Lido. Es paņēmu šitā te, tā kā jocīgi tādu gaļu. Tā nav jocīgs gaļa, tas ir stilps. Tādu mēģināšu tagad appeist tādu, jau ka būs garšīgs. Un aliņu vien arī klāt, protams. Kādā gaļā bez alus, tā kā Oktoberfest sanāku. Jā, cik kopā samaksāja kaut pa ēdieniem bija 25 un tad vēl pa aliņu laikam kaut 4 vai kaut kas tāds. Traki dārgi nav. Dabūsim čuros. Būs čuros, es domāju, būs kā Spānijā. Būs garšīgi. Tikā vrēgu mēlā. Kāds ir viss? Kāds čuros. Kāds būtreks. Jā, viss. Cerams, ka būs kā Spānijā. Kaut gan es Spānijā viņas nekad neesmu ēdis, jo Spānijā vienmēr tās vietas ir ciet. Zatīt, mēs ēdām viņu Spānijā lielajā tajā parkā, tā kā mēs bijām ar bērnu. Vienreiz kaut kas bija. Iesim te. Jā. Jā, kam patīk vecie šitie vecās šajās grabāvis. Foršs kāds. Labi, es tagad ēdīšu. Mums tur jā, ēdīsim čuros un iesim varbūt kādā veikalā. Es tev nepierunāšu uz tiem samakātiem. Labi, apēdīšu čuros sākumā. Tā, šī epizodes daļa ir noslēgusies. Plāns tik tālu tiek pildīts. Jā, tik tālu viss ir izdarīts. Čuros nebija tā kā Spānijā, viņi bija tādi mīkstāki un netik sāļi. Saldāki, jā. Jā, nebija tas sālīts, kraukšķīgais iekšā, kādam jābūt. Tā kā, bet es teorē bija kāds desertiņš bija labs. 5 eiro maksāja arī nebija nekas dārgs. Tā kā tagad ejam atpakaļ uz viesnīcu. Mēģināsim atrast. Jā, tā, es te teicu, kur jāiet. Teici kaut kur pa labi vai pa Es teicu pa kreisi un tad pa labi. Tas ir tā. Man vajadzēs atkal paskatīties. Tā kā, labi. Man liekas, ka tas onkulis jau grieza tur to krūmu. Labi, iesim vienkārši. Šeit jau nevar vajag nepareizi nekur aiziet. Lūk, un tā jāatpūšās tagad nedaudz atkal numuriņā, varbūt jāaiziet uz to spā. Un tad jau vērs vaļā kokteļu bāru. Uz jumta varēs iet. Tā mēs būsim klāt kā likt. Jā, un tad uz to Benī Benasī vēl jāaiziet. Nevis Benī Benasī. Es neatceros, kā viņi sauc, bet es tik atceros, ka Benī Benasī. Kaut kāda bambuča brazers. Jā, kaut brazers bija. Tā kā labi. Mēs nenovalūzīsim. Nepārvērtēsim savus veco cilvēku spēkus. Jā, nav vairs tā kā jaunieši, ka var pusēt. 20 gados 3 dienas var negulēt. Jā, līdz 4 rītā nevar vairs. Labi, dodamies tālāk. Mēs tā staigājam, tāda zilonīša interesanti ir un
Tad ejam tālāk. Tad tāda sieviete raksta komentārā, kāda domā, ko tā sieviete dara. Kāpēc viņa tā dara? Kāpēc viņa tā dara šeit nolikt? Kā tev likās, ko viņa dara? Guļ vienkārši. Kāpēc viņai roga bija tur ielikt? Kur? Starp kājām? Krātoja svārkus. Nu, varbūt viņai zem svārkiem bija apakšā. Nu, zem tā varbūt bija saga, nevis svārki. Ja tu zini, ko tā skulptūra nozīmē, tad rakst komentārā. Tev jau arī tikai viens virziens. Jā, tu esi redz vienkārši, kā tur ir. Izpratnes jau dažādas. Nu, arī. Varbūt kasījās kāju vienkārši. Nu jā, katrs pēc savai tā. Skulptūra sieviete kasa kāju Pērnavā. Jā, slavenā. Tā nu, basēnā bija iekšā, viss jau nomazgājies, Jolanta arī jau nomazgājās. Forši bija basēnā. Super! Jā, tagad iedzers vēl kaut kādu kokteilīti, appucēsies, un tad jau jāiet uz pirmo bāru, uz to jumta terases bāru, un tad pēc tam jau skatīsies, tad pēc tam varbūt ies uz Pludmales klubiņu vēl. Bet nu, vēl jau es neko nesolu. Sāks ar to, ka vienkārši uztaisīs kokteilīšus un uzgriezīs balto desu, nomazgāsies, te sapucēsies, tād, lai paliek smukāk. Nu, kur nu vēl smukāk? Jā, un tad ies kaut kur pat tusēt. Uz to saulrieti jāskatās, tā kā, vai ne? Vienmēr saulrietis ir romantiski skatīties saulrietī. Teju iedzersim. Jā, pa dējiņai. Tāda Jack Daniels tējiņi. Cik garšīgi. Tāds kārdinošs gardumiņš. Tā, un kamēr Jolanta dušā, tikmēr uzgriezīšu tādu desu, baltā desa, šāda no Rīmī kaut kāda, bet tāda garšīga, klāja. Jo mēs pluktam sakošā, tā mēs paņēmām tādu dēlīti, šādu lumka no tur. Rīmī bija kaut kāds stends pa 1 eiro preces, nakšiņas nazīši, līdz pa 1 eiro. Tāpēc, ka, zin kā, atnāk kādreiz mājās naktī, un tad šausmīgi gribās ēst. Un tā uztaisīt tādu. Visāds nūdeles paņēmām. Jolanta paņēma kartupeļu biesputru. Ar kādiem grauzdiņiem vai ko tur. Vēl šī tāds lunch bowl. Kaut kāds graudiņi tur un dārzeņiem. Kaut kāds šitos te mājās. Mēģināja Jolantai bija kāds projekts. Ēdā. Nu, normāli bija tā kā salātiņi. Nav jāēd kaut kāds, nu, nezinu, čipši vai kas. Viņš sanāk tā kā tāds īsts ēdiens tāds. Lai pamēģināt kādreiz, ja gribās. Līdzīgi tā kā varbūt tās karavīru ēdieni tikai garšīgāk. Tad turpināšu griezt. Līdz paņemt to nazīti, galvenais pēdējā mirklī. Izdomāju paņemt nazīti līdz. Turpināšu griezt desu. Un tā jau tālāk turpinājums sekos. Kādu piedzīvojumu. Kur mūs šis vakars aizvedīs? Nu, es jau te sēžu kaut kādu laiciņu. Ārā jau saule tā kā sāk rietēt. Jolanta tagad izdomāja, ka viņi grib uzkrāsoties. Tagad, nu, cik jau ilgi es nezinu, bet, nu, nekur vēl neesam pagaidām aizgājuši. Tagad jau pāri jau 10. Nē, vēl nav. Tu 10 būs. Tā es tagad domāju, vai tur būs baigi jautri uz jumta tajā terasē, bet, nu, uzbrauks jau pa logu, paskatīsies, kā tur ir. Bet man liekas, ka viesnīcā jau klusā stunda sāk sākties, un tur jau nemaz nevarēs būt nekāda, tā kā, tur diskotēka vai, nu, ne, bet tur kaut kāda mūzika skan vai kas, tur kokteļs, ka tur klusumā viss sēž, bet, nu, aizies paskatīsies, aizbrauks ar liftu. Cik tev, Jolanta, tur ilgi vēl? 2 minūtes vēl man jāgaida. Televizorā te vispār nav Igaunijā, ko skatīties. Tikai kaut kādas filmas un seriāli, būtu kaut kāds mūzikas kanāls vismaz vai kaut kas, bet te nav nekā tāda vispār. Tā kā, nu, turpināšu sēdēt. 10:13, kur saule? Nu, nonācām te uz tās terasītes. Tāda terasīte, Jolantiņa, skaistā. Skaistais ansīts. Un kāpēc mēs esam tā dzelteni, tāpēc, ka mums spīd saule iekšā acīs. Tā mēs tik skaisti uzreiz. Jā, ko tur riet saule. Te var kaut kādas kokteļus paņemt un pasēdēt uz krēsliņiem. Mēs tagad domājam, vai pasēdēt, vai iet tālāk uz to Pludmales bāru, tur kaut kur. Tur jau sēž veseli 3 cilvēki. Jā, iekšā tur ir kaut kāda, nu, bišķi mūziķiņa kaut kāda skan, kaut kāda tāda, nu, kluss kaut kāds, nu, nezinu, tāds, no šitiem te, no YouTube, tas ierakstīja YouTube'ā House Music, un tad tur skan.
Un tad mēs vienkārši tā prātojam, kā būtu labāk. Tā kā paprātosim, padomāsim, Jolanta kāds bildīts uztaisīs un tad jau tālāk redzēs. Es arī vēl nezinu, vispār nav nekādas labākās idejas. Tā, mēs pieņēmām lēmumu doties uz to klubiņu uz Pludmales bāru, tāpēc, ka te nebūs interesanti, te nebūs vispār ko darīt. Un, tā, ja gribētu vienkārši beigt vakar, te varētu izdzert kokteili un doties gulēt, bet kā tev liekas? Man liekas, jā. Tā labāk ies kaut kur ir ballīt. Izkustināt pēdas, pirms miega izstaigāties. Gan arī jau sanāca Jolanta pierunāt uz skūterīt un atrodam vienu, tur pienāk kaut veceni klāt, ka viņi ķipā esot viņa rezervējusi, paņem un aizbrauc, un mēs tam neejam tālāk, neko, ja nav, tad nav. Ieraugām vēl 3 skūterus, un es mēģinu skenēt, viņš rāda, ka tam nav baterija, un nevienam no tiem 3 nebija baterija. Viss turpinām iet. Te izrādās, ka tajā klubiņā, kur mēs domājām, kas ir, cik tur, 5 minūtes vai 650 metri rādīja. Atkal ir vēl. Ka viņš tur tāpatās, ka izrādās, tur nemaz nav tā ballīte, ka tā ballīte ir tālāk, un ir jāiet 20 minūtes atkal. Un tā mēs vienkārši tagad ejam un mēģinam atrast skūterīti. Nav man liktenis lēmis ar skūteri braukt. Ja būs kāds, tad jau vēl varēs braukt. Nē, man tā tad nevajag, redz, man visas zīmes liktenis. Mēs varam iet tur gar promenādu, tur būs interesanti. Es jau visu laiku tev prasu, kāpēc mēs tur neejam. Tur nerādīt ceļu. Saka, man te jau. Tur, kur iet. Es jau domāju, tas ir beach bar, jābūt klubnē. Jā, tā kā ejam pārbaudīt visus labākos Pērnavas nakts klubus, kā Ibizā būs. Kā tāda? Tā kā bija tas video, kur Ibizā, kā visi brauc uz Ibizu, kā lidmašīnā ir, un kā visi brauc apakaļ. Kā uz turien visi un apakaļ visi guļ tur sarāvušies, visiem slikti. Labi. Gājām pa ceļam un nogurām no iešanas un ieraudzījām vienu citu beach bāru šitādu te. Tāds beach bar. Tur ir kaut mūzika skan un kaut kas tāds un pludmeli ir. Redz, tur ir arī gājēji ceļiņš tuvāk. Labi. Un tad izdomājām, ka varbūt šeit jāiedzer kāds kokteilīts, jāuzņem enerģiju un tad jādodās tālāk. Visur ir ziloņi Pērnavā. Rakst komentārā, ja tu zini, kāpēc Pērnavā ir ziloņi. Kāds sakars Pērnavā ir ziloņiem vispār? Iznācām te ārā, pludmalē. Un te jau bāriņš. Viss notiekās, viss mūzika skan. Trūklakas viss ir. Jā, viss tucinieks, viss labais vaigais. Tā kā Ibisā. Surf kafej saucās. Ejam! Tā, mēs te sēžam, es ceru, ka šī nav kopīraita mūzika. Es no sākuma pārbaudīšu, ja tā būs, tad jums te būs redzams šis video. Man jau bija vienreiz Summersoundā, mēs sēdējām kafejnīcā un es pēc tam dabūju editēt kaut kā traki video, lai viņam noņemt mūziku un pielikt citu klāt. Tā kā jā, tā mēs te sēžam un gaidām kokteļus. Tā kokteils izdzerts ir un dodamies tālāk ar izdzerto kokteili. Tas bija restorāns. Jā, saucās Vibe. Ja grib kāds uz Vibe nākt, var iet Vibe. Vibes. Jā, Vibes bija labs, cenas bija dārgs, bet laikam tagad tā pasaulē ir. Tā kā ejam tagad tālāk uz to tur, uz Benassi Brothers, vai kā viņi sauc. Es ielikšu aprakstā, kas viņi patiesībā bija, vai pierakstīšu te un... Varbūt tie ir Benassi Brothers, tikai rebranding. Jā, saturās. Ballīt turpinās. Tā, atnācām uz to nākamo beach klubu, kur tie Benassi Brothers. Jā, te ir pilns cilvēkiem, visi stāv rindās. Visās vietās te ir kāds viens, kur ātrāk var sagaidīt savu rindu, kur ir tikai rumu var dabūt. Un visi pludmalē, aizmugurē pludmali, viss ballīt, viss tucē. Tālāk, varbūt kaut ko parādīšu, varbūt ne. Varbūt aizmikšu kaut ko. Daži jau nāc pretī tādi, kuriem nevajag vairs lietu. Tā, mēs esam dabūjuši kokteļus tajā trakajā klubiņā un Bombosa Brothers viņi sauc, Bombosa. Un tad šitāds kokteils, tā kā purka, cik viņi ir litrīga? Puslitrīga. Puslitrīgā? Puslitrīgā,
ir vairāk kolā, man liekas, vairāk. Nu, vismaz puslitrs, un viņš ir tiešām salēja kaut trešdaļa ar rumiem visādiem. Un samaksāja kaut kā 28 eiro pa divām šitādām burkām ar mojito. Un īsti piparmētras visur. Tad diezgan garšīgs. Tā kā šitie klubiņā tu nedrīkst pazaudēt dzērienu citādāk. 13 eiro. Jā, sālīt izmaksā. Tā kā iesim tālāk apakaļ, tur, kur skan mūzika, kuru spēlē Bombosa Brothers, un jā, turpin sekot, kā būs beigās. Es pats nezinu, kad šito izdzers. Nekas kruts te nebija tāds. Nē, bija kruts, bija forši, bet vienkārši pulkstens 12:00, un viss mūzika beidzās, un viss izslēdz ārā. DJs attīra austiņas. Jā, un viss aiziet prom. Tā viss tā kā Igaunijā laikam ir citādāk. Latvijā liek tumbas tā kā pret jūru un maucīs nakti, bet Igaunijā ir tumbas uz pilsētu, un viņi laikam baidās vai kā. Latvijā es neko tādu neesmu redzējis, parasti moči līdz pēdējiem. Tā bija 0:00. Jā, līdz 4 rītā vai kuru, te ir precīzi pulkstens nozana un viss beidzās. Tāda es nebiju tiešām nekādu diskotēku, nekādu mūžā redzējis. Es pa visiem saviem DJ karjerām vai kuru bijis visādos pasākumos, nekad nav bijis tā. Galvenais cilvēki arī neprotestē, un te jau var redzēt, ka viņi pieraduši. Viņi tur aplaudē un visi. Iesim mājās, viss kārtībā. Latvijā bļautu, svilptu, kliektu, tur Tā kā, ja jums patīk ballīt līdz rīt gaismai un nebrauc uz Igauniju, tādēļ brauc uz Rīgu, uz Liepāju vai Liepāju arī par trakās balles ir vai viss kaut kas tāds. Bet Igaunijā nē. Te beidzās 12. Varbūt jāiet meklēt, varbūt trakās. Varbūt vēl atrast. Iesim meklēt. Ka 7 pamostās, tad te vēl var kaut ko dabūt. Tur recepcijā no rīta teica, kad ir ļoti daudz cilvēki, tāpēc būšot jāstāv garā rindā. Tādi visādi ēdieniņi. Ko ta? Pat ikri ir un tā. Nu, viss, kas te tāds. Un jā, pagaidām te tukšs šau viss ir. Tā kā jāiet mieloties, jāņem šķīvi un jākrauj virsū. Tā, nu labrīt. Labrīt, var redzēt manu nodzerto seju. Nā jau, Cik 5 stundas gulēts. 5 stundas, labrīt. Čau. Jolanta, vēl normāli. Man normāli, tu esi sarkans acis, tā kā kaut kā bomzimis. Varbūt raudāja panāk. Varbūt. Te vienmēr sakot, paņēma visu sakomplektēju. Brokastis šitādas. Jo paņēma laicīgi arī saldo. Tāpēc, kad tur ir tā telpa, kur iekšā ir tas, nu, tur tās visas ēdināšanas lietas. Mēs jau kaut kad bijām šitajā viesnīcā vēlāk, ka pulkstens ir kaut kādi jau, man liekas, 9, ietu 8, 9 līdz 10 šeit. Tad jau pēc tam jau ir ārā no turienes rinda, tur pa turien ārā nāk un rūm pa gaiteni viss stāv. Nu, tad ir nereāli vispār kaut ko dabūt. Tāpēc, nu, laicīgi jāatnāk un uzreiz ir tā kā jāpaņem. Jā, es nevaru uz sevi skatīties tik sapam. Nē, slikti nav nekas, viss labi jūtos. Labi, tikko arī pamodos pirms 2 minūtēm. Nē, labi, milūšanas tagad. Kaut kas jāiestiprinās. Nu, viss jau apakaļ numuriņā. Pieiet uz pilnu vēderu. Jolanta vēl saka, ka grib varbūt iet vēl vienreiz nopeldēties. Tagad no rīta tur jau peldās jau 7, jau. Nu, tagad tieši ir. Kas tu, ka neiet? 7:42. Tur jau cilvēki jau ņemās jau pa baļļā, baseiniem. Man negribās šodien sapināties, bet nu tad redzēs jau. Jolanta varbūt ies tur peldēsies tajā lielā baseinā. Pagaidām jāpaguļ, jāpaskatās, kaut igauņu televīziju. Jāatvēl kalpu vēl pēc garās nakts un visiem piedzīvojumiem. Tā, viss ballīt šajā viesnīcā ir beigusies, atpūtām paēdām, pēc tam pagulējām. Bija super. Jā, paskatījāmies televizoru. Tagad skatījāmies vēl, ka te ir blakus ir viesnīca, kur mēs gājām vakar no tā krutā klubiņa, kur cena ir, bišķi tikai dārgāk, bet tur ir, tāds, tā kā pilī viss, daudz glaunāks un modernāks. Tagad es domāju, ka mēs šajā viesnīcā vairs neatgriezīsimies savā dzīvē. Un nākamreiz brauksim uz to. Jā, nākamreiz brauksim uz to foršo. Labi, dodamies čekoties ārā un uz mašīnu, un tad saļanku vai gribējās uzēst. Jāatrod, kur saļanku var uzēst. Labākā saļanka. Pērnavā. Kur ir? Kur varēs. Skatie karapatu. Jā. Tā, atbraucām uz saļanku, uz to labo
Pārbaudīt. To labo Aleksandriju papu. Kaut kad mēs jau te ēdām, tad bija kaut kāds karbonādes vai ko. Tās likās tāds bišķi bezgaršīgas bija, bet tā cenas labas un kvalitāte arī. Lēti un lielas porcijas. Jā, lēti un lielas porcijas. Kas te Latvijā vairāk? Tūlīt redzēs, kas būs ar saļankām. Ir tādā stilā. Tā, nu sēžam jau gaidam motociklu fonā. Jau saļankas dabūjām 2 pasūtījām. Viss šodien tāds saļankas tikai. Sērijas beigās pateikšu viss, cik izmaksāja vispār šī tāds viens nakts ceļojums. Tāds te izskatās. Visādi izkārtums, Harley Davidson augšā, Jāna Zersina. Tāds daudz motociklis, tad arī ārā bariņš tikko aizbrauc prom. Tā viss tusējās. Jolanta tev dabūja gardumiņus, šāds te zupiņš. Par daudz krējumu. Par daudz krējumiņu tieši 2. dienā. Iekšā vajag daudz krējumiņu un maizīti. Tā labi, ieturēsimies un tad dosimies tālāk ceļā. Tā nu, saēdāmies garšīgo saļanku. Tieši bija ne pa daudz, ne pa maz. Baigi labā, jā. Jā, tagad viss, droši vien, ka ceļojums. Iedus beigām braucam mājās. Ciema kukuļi vēl jānopērk nedaļā. Varbūt kaut kā. Pa cenām, kam interesē pa cenām. Pats tas numuriņš viesnīcā, viņš bija uz akciju, maksāja 99 eiro ar iekļautām brokastīm un iekļautu to spā centru uz vienu nakti no sestdienas uz svētdienu. Tagad mēs skatījāmies, ka ja pirktu no svētdienas uz pirmdienu, tad maksā 66 eiro. Tā kā, ja var sakombinēt darbs tādā veidā, tā labāk braukt ir darbdienās. Vienīgi tad, atkal nav kaut kādas tās ballītes tur pludmales klubiņos un tā. Ko mēs vēl iztērējām? 25 eiro bija tajā alko outlet par whisky un kaut kāds vēl bija izmaksas. Tad pēc tam mēs 25 eiro mēs samaksājām par tiem ēdieniem tajā grillfestā. Pēc tam es kaut kad, kad mēs staigājām par to grillfestu, domāju, kāpēc tur nav tādas visādi tur, ko es biju iedomājies, tur takos un tādi, jo man likās tas ir street food festivāls, bet patiesībā tas bija grill vai tieši festivāls, tāpēc nebija. Tā, kas vēl? Un tad pa kokteļiem. Vienreiz tur laikam bija kaut kādi kokteils tajā bārā, kur mēs bijām tajā lielajā klubiņā. Nu, labi sakot, kokteļi maksā... Kad 15 eiro, 14 vai 12 jā, kaut kas tāds. Baigi lēti nav. Jā, tad tiem arī sanāca kaut kāda naudiņā. Cik katrs plāno izdzert ar rēķinu. Nu, kāds 10 vismaz iet pa kokteilīt, arī tev otrā kaut kur bija. Jā. Vai un tad degviela kāds, nezinu, 3-5 eiro. Tā kā viss. Pārējais ir tikai paši, kā pats izdomā, kā iztērēt vēl naudu. Tā kā, ja kāds grib aizbraukt, tad jau apmēram tagad var zināt, kā saliekās.